spēles. Un internetā atradām tādu piedāvājumu, kad basketbols no visas Latvijas var doties uz Rīgu. Dziedāt kopā ar citiem Latvijas. Otrā balss ir bum bum, tikai otrie paziet bum. Bum bum bum, bum bum grozā, bum bum bum, bum bum grozā. Bum bum grozā, zinā kā izstirās, tas jau varētu būt izskatīgi. Mēs ar Romānu domājam, nu, ko varētu tādu puikām interesanti izdomāt, lai starp mēģinājumiem, kad ir kur mēģinājumi, viņi tur digdienā neko nav ko darīt, neko nedara, kaut kas mums ir jāpaduzināt. Es domāju, ka basketbolu jāuzspēlēt. Sarunājām ar Šnepu kungu grozus. Lai būtu interesanti, nu pie reizes tad tā kā vajadzētu arī uzdziedāt. Un tā arī dzim tā ideja kaut kādu kopēju gabalu ierakstīt. Gunters Raņš uzrakstīja ātru tekstu, nu ātru nē, ilgi noteikti mocījās. Un sasaucām Romāna kori mediņu. Un tad, nu vienkārši jau ir dziesmi. Tagad dzied popstudijā Jūras akmentiņi, un par cik mēs no mūsu komandas vislabāk dziedam, tad arī mūsu treneris izvēlēja un atsūtīja šeit uz Rīgu ierakstīšanos dziesmu. Čau visiem! Čau! Tā, nu? Jā! Basketbola ir tā, ka es uzspēlēju nu, tiešām brīvajā laikā, bet tagad tas brīvais laiks ir ļoti maz. Nu, tad tā, bet man, es esmu piedalījies arī tādā kārtīgi nopietnā mačā, proti mūziķi pret sporta žurnālistiem. Es gan neatceros, kāds bija rezultāts, bet nu, mēs tur viņus arī bišķi samasējām. Tā kā, jā, sacensība pieredze arī ir. Jaunatnes līga nav, tu neesi pats gājis tev jaunatnes līgas dzirnavām. Nē, pats es neesmu gājis, jo man kaut kā tā mūzika tomēr no bērna gājis, un tad basketbols vairāk ar draugiem, kaut kur aizbraucot vasarā, tur, o, reik, basketbola brūs ir līdz bumbi, ir neviena atkāda, vai basketbola, volejbola, vai futbola, un tad tā vai pamētāsim, ziniet, jaunie talanti. Būtu baigi forši, ja mēs varētu savākt kaut kad pēc gadiem 9-10 vienu riktīgu Latvijas izlases komandu tikai no latviešu NBA spēlētājiem.